Re! Viss ēters ir te! Action! Latvijas un Igaunijas kopražojuma filma Ziemassvētki džungļos ir stāsts par 10-gadīgo Paulu un viņas ģimeni, kas pārcēlusies uz eksotisku valsti. Kinolenta uzņemta Indonēzijā. Filmas autoriem un iesaistītajiem aktieriem tā bijusi neparasta pieredze. Vienkārši tas nebija aizvest kādus 30 vairāk cilvēkus no Latvijas uz īstiem džungļiem un strādāt 30 grādu karstumā, bet kaut kā mums ar džungļu garu palīdzību mums tas izdevās. Es laikam piedzīvoju pārbraucienā zemestrīce, bet to es pēc tam uzzināju. Tas bija it kā no vulkāna, jo mēs īstenībā dzīvojām tajā aktīvajā zonā. Filmas galveno varoni un viņas māsu atveido Rebeka Šusta un Elizabete Liepa, kurām šī bija pirmā nopietnā pieredze kino. Mans spilgtāk visu laikam atmiņā ir palicis tieši, kad mēs džungļos filmējām tos kadrus, jo tur Latvijā tu nevarēsi ieiet tādos džungļos un redzēt tādus tur kokus, kurus tu neredzētu Latvijā. Pirmā lieta, ko es ieraudzīju ienākot savā tajā istabiņā, bija milzīgs krupis, tā kā šitāda izmēra krupis uz manas sienas, blakus manai gultai, un es tāda, okei, būs jāsadzīvo ar jauniem maidzīvniekiem, sanāk visu šo mēnesi. Savukārt meiteņu tēvu dialogu lomā iejutās biologs Māris Olte. Tā bija cita pasaule, man jau kā biologam ļoti patīk. Un tur ir tā reliģija, tā Džokdžakarta vienkārši bija brīnišķīga vieta. Visi tie skaistie koki, visi tie vecie tempļi. Un nebija jau tā, ka visu laiku bija jāstrādā. Varēja arī kādas pāris brīvdienas dabūt. Un tas bija brīnišķīgi. Paulas Ziemassvētku šamaņu meklējumiem džungļu biezoknī filmā pievienojas arī igauņu un indonēziešu aktieri. Varoņi sastop neparastus dzīvniekus, džungļu garus un pat kanibālus. Man filma ļoti interesēja un ļoti patika. Nu, tas bija vienkārši tas, ko es nebiju redzējis. Man visu labāk patika, ka tā meitenīte atrada mammu. Man arī patika tas. Piedzīvojumiem džungļos līdzjūta arī Līga Gaigala un Krišjāns Leits, Latvijas televīzija. Džungļos arī ir Ziemassvētki.